Video tapis sadarbībā ar Mēs braucam koncertēt! Šo te Roberts sauc pa Juri. Veterāns, insomnijas veterāns. Ok, dāmas un kungi, ir 7. augusts, pulkstens ir 10:01, Mercedes mums ir piebraucis. Un mēs dodamies uz koncertu, trīs Raimondi un Insomnija, vai ne? Jā. Un Elīze. Un Elīze. Un Elīze. Ejam. Ejam. Arvis ir iegādājies jaunu tehniku, mums tagad ir... Mums ir Mēs braucam koncertēt! Ienāks jau astīties. Visi saka vadītājiem čau! Čau! Elijāna iepūt smaržas. Būtībā jā, mēs dodamies jauncēm mostu. Roberts ir priekšā. Un kaut kā tā. Mēs atrodamies Jaunciema ostā. Esam atbraukuši diezgan veiksmīgi. Paldies šoferītim Aigaram. Jā, mēs atbraucām ar busiņu un brauca ļoti labi. Labs šoferis bija. Labs šoferis. Ļoti labi. Un, būtībā beidzās soundchecks. Būtībā beidzās soundchecks un bija viss ļoti labi. Sveicināt. Labi dienu. Sveiki. Sveiki. Sveicināt. Sveiki. Zini, par lietu? Tu nekad nezini, cik ļoti tu vari saspiest roku Raimondam Paulam. Tas gan. Tas gan, jo tā kā... Saspied, un varētu būt bišķiņ pa daudz, jo viņš jau vecīt. Zini, kā viņš dod roku? Viņš dod šitā. Jā, jā, bet nē, bet nu, zini kā... Es saspiedu šitā. Tas pa daudz? Nē, es arī to. Ļoti labi. Kā redzējāt, viss ir viena rokas spiediena attālumā. Viss panākuma atslēgi, jā, tas ir diezgan tūlu, jā. Būtībā jā, ienākam iekšā. Šeit pirmkārt jau var redzēt plakāts, kurš gaida skatītājs šovakar 7. augusts. Šo te Roberts sauc pa Juri. Šis ir Juris. Šeit ir zāle, kurā viss notiks. Otrās daļas mūziķi drīz sāks mēģināt. Šeit ir skatuve. Būtībā šovakar šeit cilvēks būtu 700 cilvēki. Sēdvietas plus stāvvietas. Čau, Juri! Atkal Juris stā. Būtībā te ir tiešām backstage, burtiskā nozīmē, jo šeit var redzēt publiku. Šeit dāmas krāsojās. Jau sāk krāsoties. Edīte ir leģionārs. Ne, leģionārs, bet veterāns. Insomnijas veterāns. Viņi mums ir atbraukuši šodien atbalstīt. Mums vēl jāizmēģina jaķibjēra suju kopā ar maestro. Un tad jau jāgatavojas konceptam.